Sveicināti jūs mājās! Nākamo pusstundu ziņas no Ventspils un studijā Gonda Pūrniece. Ventspili apmeklēs Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas parlamentārais sekretārs Romāns Naudiņš. Viņš gan īsti neko nezināja par tām vides problēmām, kas uztrauc ventspilniekus. Tomēr pastāstīja, ka īsti pirms vēlēšanām ministrijā top interaktīva karte, kurā tikšot atspoguļots reģionālās problēmas. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Einārs Cilīnskis un viņa parlamentārais sekretārs pēdējā laikā pastiprināt dots darbvizītēs. Šonedēļ Romāns Naudiņš apmeklējis Ventspili. Parlamentārais sekretārs piekrita intervijai, kurā skaidroja vizītes mērķi. Mēs šobrīd ar ministru intensīvi apmeklējam dažādas pašvaldības. Šobrīd ministrs dodās uz otru pusi Latvijai, es dodos uz Ventspils pusi, un mēs komunicējam ar pašvaldībām. Interesanti, ka tikai šobrīd tiek veidot uzskaite tām problēmām, ko risina reģioni. Bet par vidas problēmām, kuras ventspilnieki daudzus gadus stāstījuši dažādiem valsts ierēģiem, Naudiņš nebija informēts. Kā tad ir strādāts līdz šim? No tūlīt jau atkal valdības maiņa, kā tad pirms tam, ja nav tāda īsta apvienota informācija? Vai Rīga nebija aktīva vai pašvaldības nedēļa? Nē, es domāju, ka pašvaldības strādā pietiekami labi. Ir jābrauc un jārunā ar pašvaldībām. Jābrauc no Rīgas? Jābrauc ārā no Rīgas, un tas mūs arī redzējums, kādā veidā jāstrādā, ka Rīga nav visa Latvija. Rakstīt e-pastus pie datora un atbildēt viens otram, neredzot vienu otru, tas ir tāds, varbūt mēs kaut kāds ātrs jautājums tā varam atrisināt, bet vislabāk, lai izprastu problēmas, kādas ir pašvaldībā, ko varam atrisināt, vislabāk doties uz vietas un apstīties. Šodien es pieņemsim, došos un apstīšos, kādā veidā strādā uzņēmumu šeit Ventspilī. Vai jūs esat lietas kursā par šo smaku jautājumu, vai jūs to pārunājāt un kāds tad ir tas jūsu viedoklis? Šodien šāda informācija neizskanēja, bet, protams, ja šādas problēmas pastāv Ventspilī, tad viņas arī noteikti vajag risināt. Šai informācijā jānāk, tad acīm redzot, viņi noteikti jau ir vidas ministrijā, bet mēs, godīgi teikšu, mēs šobrīd neesam par to informēti. Jautājums ir par vidas problēmām Ventspilī. Tad pirmais tas ir smaku problēma, un mēs uzstājam uz to, ka tie smirdīgie tvaiki, kas izdalās to vai citu cilvēku darbību rezultātā, tie būtu jāsavāc, ja tu runā pirmkārt par ogļūdeņa ražiem. Otrs problēma jautājums, ko analizēt vēlējās Ventspils pašvaldības pārstāvi, bija Eiropas fondu nākamā plānošanas perioda līdzekļu sadalījums. Pašvaldībām, tad pilsētām, izņemot Rīgu, drīkstēs, pagaidām ieplānots tā, ka drīkstēs tērēt tikai degradēto teritoriju sanācijai. Tad attīstīt nedegradētas teritorijas nedrīkstēs. Informācija bija šī te par degradēto teritoriju attīstīšanu, kur Ventspilī un arī daudzām citām pašvaldībām ir savādāks viedoklis, tomēr, ka šo arī mūsu ministram ir savādāks viedoklis, ka varbūt, ka iespējams šī te struktūra fonda nauda īsti nesasniegs mērķi. Numur viens ir uzņēmējdarbība. Lai skatīties caur uzņēmējdarbības prizmu, lai finansējums nonāktu uzņēmējdarbības sektorā, viņš veicinātu uzņēmējdarbību. Jūs saprāt, vai ir iespējams vēl kaut ko mainīt, tomēr ļoti tālu ir aizgājuši tās sarunas ar Eiropas Savienību, vai kaut ko varam vēl mainīt? Mainīt var vienmēr visu, jo mēs esam visi cilvēki. Eiropas Savienībā ir tādi paši Eiropas komisijā cilvēki ar vienu galvu, divām acīm, un mums vienkārši ir jārunā. Lai arī valsts sekretārs drosmīgi izsakās, ka ierēģiem ar Eiropu ir jārunā, vai praksē izdosies mainīt iepriekšējo varas vīru pozīciju, kurā tie piekrīt Eiropas fondu sadalījumam pēc Eiropas ierēģiņu piedāvātajām prioritātēm, redzēsim tikai fondu apgūves dokumentācijai stājoties spēkā. Gonda Pūrniece, Žodziņš, Kurzemes televīzija. Bet veselības aizsardzības ministras Ingrīdas Circenes vizīte Ventspilī tika saskaņota ar ātrās neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta jauno automašīnu iegādi. Arī Ugāles brigādes turpmāk izsaukumos pie pacientiem dosies ar jaunajiem auto. Un tā varēs teikt, ka šovasar nomainīt visi vecie modeļi ar 300 līdz 500 tūkstošu kilometru nobraukumu pret pavisam jauniem. Ratslaukumā trīs jaunās automašīnas bija pieejamas visiem interesentiem, un ventspilnieki arī labprāt izmanto iespēju bez maksas izmērīt asinsspiedienu. Specifiskais aprīkojums paredz sniegt palīdzību un izbraukt uz vietas 15 minūtēs. Galvenais jau ir siltums,
ērti strādāt un atdzīvināt pacientus. Gaišs, silti, ērti, skaisti, nevis kā vecās mašīnas. Nu, kas nebija vecajā mašīnā? Varbūt parādiet mums. Vecajā mašīnā pirmkārt bija nestūs, kā viņas bija. Kā viņas nolikt, tā viņas tur bija. Šīsās ir regulējamās. Kas vispār atrodas tā lokāla stacionā šeit uz vietas? Galvenokārt, ka vitālās funkcijas, ko noteikti, tas ir defibrilators. Uz vietas te var kardiogramu, asinsspiedienu. Tad ir te viss nepieciešamais skābekļa maskas, cimdi, medikamenti. Mums ir noteikti, cik ir jābūt aprīkojamam medikamentu skaitam, tik un tik ampulām, teiksim, magnēzijām. Nu, no katru medikamentu tik un tik ampulām. Un jā, tas ir mūsu aprīkojums. Soma, ko nāks nest ātrās palīdzības maiņas ārstam, svēr 15 kg. Vēl arī minūtes un sekundes, kurās jāglāb dzīvības, padara šo darbu ļoti īpašu. Cik ilgā laikā jums ir jābūt gatavai izbraukt? Brigādē jāizbrauc minūtes laikā. Gandrīz kā glābšanas dienestā. Jā. Sakiet, vai jūs varētu būt mediķis stacionārā šobrīd, vai tomēr tā neatliekamā palīdzība, tas ir tāds dzīvesveids? Nu, tas ir mans, jā. Stacionārā es nezinu, es domāju, ka nē. Cik jūs gadu strādājat uz ātrās palīdzības? Septiņi. Un tad, kad studējāt, vai jūs tā jau bijāt izdomājis, ka tas būs jūs? Jā. Tamāra Iženkova un Inga Reiniks stāsta, ka pagājušo gadu algas palielināts par 100 latiem un centralizētā neatliekamā medicīniskās palīdzības dienesta pārvalde prasa šobrīd lielāku disciplīnu. Kā jums liekas, vai ātrā palīdzība strādā Latvijā labi? Nu, man liekas, ka Ventspilī jau nu, problēmas nav, ja izsauc, tad jau ātri varbūt. Nu, tas viens gadījums, kas bija ar ugunsdzēsēji, nu, tur nezinu svētku un kā tur viss bija. Ventspils novadā ikdienu dežūrē 4 brigādes. 3 no tām dislocētas pilsētā, bet viena atrodas Ugālē. Vienu jaunu operatīvo transportlīdzekli Ventspils mediķu brigāde saņēma jau pagājušā gada sākumā. Līdz ar to Ventspils novadā būs nomainīti visi brigāžu rīcībā esošie ikdienas izsaukumos izmantojamie auto. Kurzemes reģionā ir 25 līniju brigādes un šobrīd ar jaunām automašīnām brauc 24 un tuvākās nedēļas laikā arī pēdējā brigāde saņems jaunu OMT mašīnu. Tie ir valsts līdzekļi vai Eiropa? Tie ir gandrīz visi ir Eiropas līdzekļi. Tas nozīmē, ka mūsu daktarīši brauc tādā pat līmenī, kā brauc kaut kur Vācijā vai Francijā vai Beļģijā? Nu, es domāju, ļoti līdzīgi. Ātrās palīdzības auto bieži ir ar 300 līdz 500 tūkstošu kilometru nobraukumu. Lauku rajonos vajag arī īpašu motoru un piekari. Pēc kādiem 400 tūkstošiem jau sākās motoru problēmas un tiltiem problēmas un tie liela resursi. No šīm mašīnām jau nu, pirmie gadi eļi jāsamaina, bremži noteikti jāsamaina kādos brīžos un kaut kas no aprīkojuma kaut kādā. Konkurs droši vien notiek un kādas firmas tad parasti uzvar? Tā, nu, ļoti specifiska mašīna ar specifiskiem kritērijiem ir, piemēram, šī mašīna, kas aiz muguras ir 4x4 mašīna. Un šajā te konkursā uzvarēja Mercedes-Benz, savukārt tālāk ir vēl divas mašīnas, Volkswagen's Crafter, nu Volkswagen's uzvarēja, un tās ir 4x2 mašīnas. Nu, šī 4x4 mašīna konkrēti viņa dislocējas Ugālē, un braukšanas apstākļi lauku reģionos ir savādāk. Pilsētai nav vajadzīga šāda tipa mašīna, jo viņa ir augstāka, un tā kā var radīt problēmas jau starp mājām, kokiem. Arī pārējie Latvijas reģionu dienesti sagaidījuši jaunas automašīnas. Kopumā 115 brigādēm šogad būs jauns un atbilstošs aprīkojums. Teiksim, tagad ir mašīnas aprīkotas ar navigāciju, mums izsaukums atnāk uz datoru mašīnā. Mēs nospiežam, mums uzreiz parāda ceļu, kur mums braukt. Bet tad kādreiz jau tas nebija. Tad arī maldījāmies. Tieši centralizētā vadība šim dienestam ir iemesls, kāpēc Ventspils pilsētas mērs pauž savu neapmierinātību. Nāvis gadījums, kurā neizdevās glābt kādu Ventspils novada iedzīvotāju, pilsētas svētku dienās liecis aizdomāties par dienesta efektivitāti. Vai šai pasākumā tad lielu piespiešanos, tikai cieņas pret ministri piedalīšos, jo es uzskatu, ka šis te neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests, kopš tas ir centralizēts Latvijā, viņš strādā ārkārtīgi slikti. Jo tā galvenā problēma, kādu mēs redzam, arī šobrīd, kā arī agrāk, bija divas ārstu brigādes un divas ārstu palīgu brigādes, tai skaitā viena Ugālē. Šai ziņā nekas nav mainījies, kā bija divas ārstu un divas ārstu palīgu brigādes, tā ir četras. Bet, ja agrāk šīs brigādes apkalpoja pilsētu un novadu, tad šobrīd apkalpo pilsētu, Ventspils novadu un Kurzemi.
Savukārt uz Ventspils novadu brauc brigādes no citām teritorijām, kuras, nezinu, ne vietējos apstākļus, ne ielas, ne laukus, ne pilsētas. Ja bija Ventspilī kādi publiskie pasākumi, tad papildus dežūrēja divas brigādes. Joprojām neatliekamajai medicīniskajai palīdzībai sarežģītākais esot svētku laiks. Pūlī daudziem sāks veselības problēmas. Tā ikdienā jau liekas, ka pietiek, bet nu, pasākumu laikā tā jau... Būt vēl kādi kolēģi. Jā, tad ir pa maz. Pēkšņi ar vispār nav ko runāt. Savulaik ātrās medicīniskās palīdzības dienests atradās vietējās slimnīcas pārziņā, un svētku dienās tika pieaicināts papildus dežūrvienības. Šodien pārslodze atzīst arī mediķi, tāpēc jārēķinās, ka svētkos vajadzētu padomāt par galvassegu, ūdeni, līdzi paņemt zāles, lai šīm automašīnām nenāktos ieslēgt bāku gunas. Gonta Pūrnieciņš, Žudziņš, Kurzemes televīzija. Ziemeļkurzemes reģionālās, jeb Ventspils slimnīcas uzņemšanas nodaļa, bija veidot pirms daudziem gadiem. Tādēļ tika nolēmts to pārveidot atbilstoši mūsdienu prasībām. Turpmāk ienākot nodaļā, pacientus sagaidīs māsu postenis un reģistratori kasieri, kas jums vienlaicīgi arī visu izskaidros, uz kuru kabinetu jādodas, kur jāuzgaida, kur jāmaksā. Tāpat nodaļas jaunā koncepcija norobežos ar neatliekamās medicīniskās palīdzības automašīnām atvestos no tiem, kas gaida rindā. Es gribu paslavēt tiešām Ziemeļkurzemes reģionālo slimnīcu kā vienu no labi pārvaldītām slimnīcām. Protams, ka tas ir ne tikai pašas slimnīcas nopelns, bet arī tas ir pašvaldības un tas ir valsts politikas nopelns, ka uzlabojas gan pacientu plūsmas, gan saīsinās ārstēšanas laiki, gan mēs virzamies pamazām, lai pacientam būtu draudzīgāk. Vide. Mēs stiprinām uzņemšanas nodaļas, observācijas nodaļas, kur pacients diennakts laikā saņem gan diagnozi, gan pirmo ārstēšanu un ļoti daudzos gadījumos pat līdz divām trešdaļām var nonākt arī mājās jau pēc šīs diagnozes uzstādīšanas. Apmeklētājiem ir svarīgi zināt, ka dienas laikā no 8 rītā līdz 6 vakarā pacientiem uzņemšanas nodaļā IE būs no Vastarnīcas ielas puses, caur slimnīcas jauno korpusu. Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca ir nu tā vieta, ko ir apmeklējis katrs. Vai tā ir trauma, vai nopietnāka saslimšana, tomēr tieši šajā slimnīcā šobrīd sagaidāmas izmaiņas. Jūs vairs nedosieties pie šīs vietas, kur līdz šim reģistrējāties, maksājāt vai izvēlējāties pakalpojumu, bet griezīsieties pa labi un dosieties uz traumpunktu uzņemšanu, kur arī norēķināsieties un jums palīdzēs izvēlēties mediķi. Lai pacienti neapmaldītos, izvietots norādes un uz grīdas ir iezīmēts ceļš, kā var atrast uzņemšanas nodaļu. Savukārt pēc 6 vakarā līdz pat 6 rītā būs atvērta IE no inženieru ielas puses. Ir ieviesti jauna struktūra vienība reģistrators, kas sagaida slimniekus, ne arī tikai slimniekus, bet nu piederīgos ir, lai noskaidrot, ko cilvēks vēlās ir. Pat cik uzņemšanas nodaļa ir samērā šaura, jo slimnīca ir būvēta ļoti sen, un praktiski visu laiku ir kaut kas piebūvēts klāt ir. Līdz ar to iznāk, ka uzņemšanas nodaļa ir koridorā, mēs strādājam, kas savieno jauno korpusu ar veco korpusu ar poliklīnisko daļu. Līdz ar to, kad slimnieks nāca pa šiem durīm no inženieru ielas puses, praktiski mēs bijām krustcelēs. Nāca no vienas puses, no jūras ielas puses un vēl iekšējie, kas staigāja. Un par cik citas iespējas uzlabot darbu šeit nebija, tad mēģinājām pārorientēties tā, ka no 2008. Līdz 18. Kamēr ir atvērta ieeja un poliklīnikas reģistratūra pie centrālās ieejas, tad šīs te durvis ir slēgtas. Nu, izņemot tenīs gadījumus, kā jūs dzirdējat, kad atklāšanas zvan izrādās cilvēks ciet savārijā, mēs aizjām ar atiem pretim. Bet nevajadzētu lūdzu ļaundabīgu šos gadījumus izmantot, ja kādam sāp pirkstiņš, jeb tikai celītis, ja, kas var paiet un vienmēr tomēr ienāk no centrālās ieejas. Kāda tad ātrā neatliekamā palīdzība? Ātrā neatliekamā palīdzība brauc te patās ir par šīm durvīm. Šeit ir, kur ātrās palīdzības uzbrauktu zvaniņš, piezvanīt. Mēs ielaižam boksā un izbraucam pretim ar guļratiem, jeb ar sēdratiem pacientam. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова
Traumpunkts ir sastāvdaļa uzņemšanas nodaļā. Principā tas ir viens kabinets piektais, kas atrodas uzņemšanas nodaļas sastāvā. Un bieži vien ģimenes ārsts sūta uz traumpunktu. Vienalga, kas noticies uz traumpunktu, tas nav pareizi. Ja, piemēram, ir iekaisis pirks, ir vēl varbūt angīna, ja? Nu, viņš nenāk, tā nav trauma. Tas ir saslimšana. Viņš nāk uz uzņemšanas nodaļu, un mēs meklējam attiecīgo speciālistu, kam parādīt šo slimnieku un kurš nieks palīdzību. Bērni līdz 18 gadu vecumam, tas ir domāts tas, lai no mazie bērni, kas ir vienalga kāda saslimšana, lai viņiem nebūtu ilgi, jo uzņemšanas telpa, redzat, ir ļoti šaura, mums nav lielākas telpas, lai viņiem nebūtu jāraud, jānīks, tāpēc mēs ārpus rīt. Māmiņas ar bērniem var spiest šo pogu līdz 18 gadu vecumam. Ja? Citas akūtās slimības, nu, tas ir domāts infarkti, elpas trūkumi, ja? Nu, dzīvībai svarīgi sāpes, nevi infarkti, bet sāpes sirds rajonā, teiksim tā, vienkāršā valodā. Izteikts elpas trūkums ir samaņa zudums, ja, teiksim, bijisi ģībonis, ja? Tas ir citas akūtās slimības. Iestāšanās slimnīcā ir domāti tie pacienti, kas nāk ar norīkojumiem no ģimenes ārsta. Tā pierastā vieta ienāk pa centrālām durvīm, un tur ir atkal pogas, ko spiest. Tās podziņas nav jāspiež. Tās ir domātas ambulatoriem pacientiem, kas nāk, tur ir ambulatoro slimnieku apkalpošana. Šeit ir uzņemšana un traumpunkts. Tās podziņas nav jāspiež, viņiem jānāk ir garām, tur ir norādnes augšā par šo te uzeju uz šeit. Tas lielais jaunums, ko visiem Ventspilniekiem vajadzētu atcerēties un izmēģināt. Jā, taisni tā ir. Ventspils slimnīcas mediķi uzskata, ka tā būs ērtāk gan tiem, kas gaida rindā uz laboratoriju vai uz stacionāro aprūpi, un arī tiem, kas ar dažādām traumām nokļūst uzņemšanas nodaļā. Gonta Pūrnieciņa, Žodziņš, Kurzemes televīzija. Tas, kura dziesma pārstāvēs Latviju Eirovīzijas 2014 finālā Dānijā, tiek noskaidrots tradicionāli Ventspilī teātrinamā Jūras vārti. Vai tas būs Dons, kā prognozēja bukmēkeri, vai varbūt tā būs Ventspilniece Katrīna Bindere? To tūlīt noskaidrosim. Patiesībā konkursa dziesma 2014 uzvara un biļete uz Lielo Eirovīziju Dānijā tika dziesmai, kuras uzvara daudziem bija neliels pārsteigums. Jau tradicionāli konkursā vispirms startēja visi 12 finālisti, pēc kur uzstāšanās ar skatītāju balsojumu žūrijas lēmumu palīdzību cīņai superfinālā izvirzīja trīs dziesmas un to izpildītājus. Un tie bija pēdējā vēstule, ko izpilda Dons, Stei un Samanta Tīna un Cake to Bake no grupas Ārzemnieki. Visi trīs superfinālisti uzstājās vēlreiz, un par viņiem atkal lēma žūri un skatītāji. Lēmumu par dziesmām tāpat kā līdz šim veidoja 50% žūrijas viedoklis un otru 50% piederēja skatītājiem. Pēc balsojuma noslēgšanās tika paziņot rezultātu, un par uzvarētājiem Latvija šogad izvēlējās pozitīvos jauniešus, kas dzied dziesmu par kūku cepšanu. Man ir, zin kā, grūti vēl svešu valoda runāt īstenībā. Es pat vāciski nezinātu, ko teikt, bet latviski tas ir pavisam. Es teiktu vienkārši, es esmu sapnis. Es varam visiem to pašu stāstīt, ka 14 gadus tieši es sēžu televīzija priekšā un ieraudzīju Renāru Kauparu. Un es domāju, baigi spēcīgi un kas tas ir Latvijā. Un 5 gadus vēlāk es biju apmaiņas skolnieks Talsos pie jums Kurzemē. Un tad uz gadu brīvprātīgs Rīgā. Un tagad 14 gadus vēlāk paldies Latvijām un cep kūku. Neticami. Mēs gribējām vienkārši izteikt mūsu prieku, un tas bija vienkārši fantastiski godīgi. Es arī tā, man nav uzraukums bija, vai mēs kārtīgi dzirdāsim vai nē. Bet kad es kaut ko jūtos, ka mēs taisni dzirdām, tā bija vienkārši liels prieks. Šogad dziesma 2014 finālā piedalījās arī daudzi konkursa dziesmu izpildītāji, kurus varētu nosaukt pat par veterāniem. Piemēram, Ralfs Eilants, Samanta Tīna un citi. Tomēr bieži vien Eirovīzija ir vieta, kur tiek atklāti jauni talanti un projekti. Aizvadītajā gadā tāds bija jaunais izpildītājs Niko, kurš startēja finālā arī šogad. Populārākais tāds projekts šeit Latvijā ir tiešām tā Eirovīzijas atlase, ja, tur, kur to
rāda pa televizoru, tur, kur cilvēki var to skatīties. Ja, un, protams, tad, kad nu, es uzreiz gribu, lai vairāk cilvēku uzreiz pa teim, nu, tā kā zin, visu gadu pagājušo es biju strādājis, es saku, pie savu debiju albumu. Ja, tagad mēs strādājam pie pirmā debiju klipa, ja, uz vienu no tām dziesmām, kuras es jau esmu ierakstījis savā albumā. Eirovīzijai. Tomēr tas mākslinieks, ja viņš uz turienu brauc, viņam ir jāprot gan dziedāt, gan dejot, gan arī jāprot tā kā spēlēt ar publiku, ja, un nu, vienkārši strādāt kā profesionāls. Ja. Un, protams, ja iet runāt par dejošanu, tad dejošana man, protams, ir ļoti augstajā līmenī, jo es ar viņu biju nodarbojies 13 gadus, ja, un projām es ar viņu nodarbojos. Arī šogad līdztekus jau zināmiem vārdiem savu veiksmi izmēģināja jaunās uzlicošās mūzikas zvaigznes, tostarp arī Ventspilniece Katrīna Bindere. Viņas rokās nonāca arī Ventspils skatītāju simpātijas balva. Es esmu tik priecīga, laimīga, ka viss ir izdevies un tāda iespēja ir bijusi. Mans favorīts bija Dons. Bet es esmu priecīga arī par ārzemniekiem, viņi noteikti bija ļoti interesanti un ar izdomu, bet nu, bija mans favorīts Dons un bija. Jā. Balvas saviem favorītiem pasniedz arī draugiem LV portāls un tā nokļuva pie Dona, kur rokās nonāca arī neatkarīgās rīta avijas lasītāja simpātija balva. Rīga radio klausītāja simpātija balva pasniedz grupai My Radiant You, savukārt jaundibinātais Eirovīzijas fanu klubs par savu simpātiju izvēlējās Olgu un Līgo. Bet kas tad ir šie ārzemnieki, kas pārstāvēs Latviju Dānijā? Grupa daudziem zinām pateicoties interneta vidē slavu iegušai dziesmai Paldies Latiņam. Arī Cake to Bake ir vienkārši, bet ar savu vēstījumu. Ir tā, ka daudz varoni vienkārši pasaulē, varoni nevaroni, kas visu kaut ko māk, bet sev kaut ko nemāk. Un es domāju, ka tas nav problēma vienkārši, ja tu kaut ko nemāk. Svarīgi ir, ka tu to atzīst un prasīt cilvēkus. Nu? Es vienu kūku kaut ko cepu un iekrīt iekšā, bet atver durvis, nebaidies, tas esmu es absolūti vienkārši šeks no Kurzemes. Eirovīzijas dziesmu konkurs 2014 šogad notiks Dānijas galvaspilsētā Kopenhāgenā. Pusfināli notiks 6. un 8. maijā, bet fināls 10. maijā. Eiropas populārākajā televīzijas šovā, kas šogad notiek jau 59. reizi, piedalīsies 37 valstis. Gīta Mārtiņsona, Marks Sumlenijs, Kurzemes televīzija. Starptautiskās sarunās latvieši tiek pieminēti kā mūzikas un mākslas talanti, olimpiādais, medaļas, bet latviešu pasaulē ir vien 2 miljoni. Latviešu emigrācija agri vai vēl ārzemēs ir kļuvusi ļoti pārtikusi. Latvieši, kas mēs esam? Par to tikšanās laikā ar socioloģu Dagmāru Beitneri skaidroja Kurzemes televīzija. Turpinot projektu Kurzemes atmiņa, Ventspils bibliotēkā atkal ciemojās socioloģijas doktore, vairāku grāmatu, zinātnisku publikāciju un pētījumu autore Dagmāra Beitnere Legāla. Ventspilniece, kas pirmās zināšanas apgūst Ventspils pirmajā ģimnāzijā? Kas mēs esam un kāpēc mēs nelepojamies ar to, kas mēs esam? Šos jautājumus skaidro socioloģi. Un tāpēc mans jautājums ir, kāpēc mums ir tāda vāja pašapziņa? Vai tāpēc, ka mums ir slikti iemācīt vēsturi? Mēs slikti mācāmies ieraudzīt, kāda ir mūsu sasniegumi. Esat lasījuši Otto Ozola grāmatu Latvieši ir visur? Labs trillers. Es teikšu godīgi, es gāju ar Otto Ozola pa ļoti daudzām instancēm. Es ļoti gribēju, lai šo darbu tulko angliski un valsts promotē, virza, agresīvi virza, kā jebkuru citu trilleri. Ja? Nevienā instancē man nebija dzirdīgas ausis, jo viņš ir darbs, kas ir faktiski, kā Stradiņš ar teica, tur par latviešiem ir visi fakti pareizi apkopoti. Mēs esam ļoti neprast nācija, kaut kādā ziņā tuvu ebrejiem, jo ebreji arī tuvu stāv pie visādām vēstures kloķiem, vai ne? Mēs arī, pat ja mēs neesam skaitliski tik lielā skaitā, es apzināti nelietoju vārdu maza, jo mēs esam lielākā Šveica, mēs to arī diez vai nesam savā prātā. Latviešus uzskata par dziedātāju tautu, nereti aizmirstot par mūsu tautas tieksmi pēc izglītības un zināšanām un to, ka no latviešu vidus nācis liels skaits izcilu dziedātāju mūziķu un diriģentu. Tikai nesen tiek publicēti mēģinājumi apgāst 700 gadu verdzības stāstu par latviešiem, stāstu par vergu un kalpu tautu. Mēs esam moderna nācija, kuras sasniegumu 20. Gadsimta sākumā pelna abrīnu, tā uzsver Dagmāra Beitnere Legāla.
Latvija kļūst par vecāka gadagājumu cilvēku zemi, tāpēc vairāk jārunā par to, kāpēc aizbrauc un vai atgriezīsies tie, kas laimi meklē ārzemēs. Mēs nedrīkstam jautāt, vai esam pelnījuši savu valsti. Esam. Jautājums ir, vai mēs protam to vadīt. Tieši savas vēstures apzināšanās un unikālo tautas īpašību godā celšana atgriezīs latviešos pašapziņu. Mēs esam Eiropā, esam Eiropas naudas zonā. Par latviešiem, par mums. Skatieties Kurzemes televīzijas raidījumu pirmo daļu jau šajā trešdienā, 26. Februārī, 19.30. Gonda Porniecīņa Žodziņš, Kurzemes televīzija. Getogēnas nosaukums jau vairākus gadus ir pazīstams visā Latvijā. Tostarp arī Ventspilī, kur jau kārtējo vasaru pēc kārtas norisināsies Getogēnas festivāls. Tagad uzņemta arī Getogēnas filma. Un šodien, 22. Februārī, 105. Vietās Latvijā, tostarp arī Ventspilī norisināsies šīs filmas pirmizrāde. Kā man zināms, uz pirmizrādi ieradīsies arī viens no filmas varoņiem – BMX braucējs Viktors Krombergs. Latvijā lielākā sielu sporta un kultūras kustības Getogēnas 2013. Gada dokumentālā filma Tas ir tikai sākums, pirmizrāde dažādos Latvijas kultūras namos un kinoteātros notika vienlaicīgi – 22. Februārī 2004. Ventspils kinoteātrī Kino Rio biļetes uz šo pirmizrādi tika iegādātas jau laicīgi un skatītāju krēslos brīvu vietu nebija. Dokumentālā filma ir ne tikai par 2013. Gada sezonas aizvadītiem notikumiem, bet arī stāsts par motivāciju, mērķiem un to, kā soli pa solim tos sasniegt. Viens no atskaites punktiem filmā ir arī Getogēnas festivāls, kas katru gadu arvien plašākā mērogā ierauj notikumu virpulī gandrīz visu Ventspils pilsētu. Filmā redzam arī ekstrēmie ventspilnieki un, protams, mūsu pilsētas mēra piedalīšanās deju konkursā. Kā tev šķiet, kāpēc Getogēnas ir tik populārs Latvijā un arī Ventspilī? Nezinu, tas priekš jauna, tas viss visiem atpūtā un viss satiekās, viss notiek. Vai tu šogad arī plāno nākt uz Getogēnas festivālu? O, jā, es uzrunāties Ronalds Zaķu uz basketbolu. Tā mēs runāju vismaz vienu gadu. Kas tev uzrunāja visvairāk? Lai jauna tad vienkārši iesaistās visos pasākumos, kuriem var nevis staigāt pa ielam kaut ko darīt, un tā, bet lai iet un sportot vai kaut ko tādu, lai atpūšās. Filma bija baigi labā. Sevi arī pamanīja? Vien, jā, kadri pamanīja. Tā. Kā tev šķiet, kāpēc cilvēki tik ļoti mīl to Getogēnas pasākumu visu? Es nezinu, daudz viskaut, kas notiek, interesants. Katrs var atrast kaut ko, kas katram patīk. Un jā. Kas tieši tev uzrunā? Nu, man, protams, skateparki, visi tie ekstrēmie sporta veidi un tā tālāk. Kā tev liekas, kāds ir tas galvenais message tai filmai? Un vai jaunieši to uztvers? Nu, tā galvenā ideja, manuprāt, ir, kad, nu, mudināt jauniešus tā kā darīt un iet un, nu, tā kā nodarboties ar to visu. Un es domāju, ka jā, filma bija labi uztaisīt, varēja saprast. Šovasar tev varēsim redzēt Getogēnas festivālā? Es nemāku vēl teikt, man te ir šis tas ieplānots aizbraukt uz kādu laiku, bet, nu, cerams. Viens no filmas varoņiem bija arī ventspilnieks un BMX freestyle braucējs Viktors Krombergs, kuram Getogēnas festivāls beidzās ar traumu, pēc kuras viņš atguvies tikai nesen. Redzēji arī kadrs ar sevi, ar to leģendāro traumu, kas tev principā norakstīja gandrīz vai visu sezonu līdz šim brīdim? Jā, bija trak, bet es jau pirms tam viņu bija redzējis. Es domāju, tagad vismaz citi cilvēki redzēja un saprat, kā es jūtos tajā brīdī. Nebija īpaši patīkam. Tēma, kas tika apskatīta arī filmā – traumas. Skatos tev atkal ir, pastāst, kā tu tiki pie šīs traumas? Jā, man veicas vispār, ka plecs salauz un tikko atbrauc no polijas, no sečiem mājās un nokrit un salauz plecs. Un tā, diezgan traki sanāk, laikam jābrauc uz Rīgu operēt. Bet vai mēs to redzēsim Getogēnas festivālā vasarā? Protams, ka redzēs, jau pēc divu mēnešu redzēs man apakaļ. Nevar sagaidīt, ka būšu apakaļ uz riteni. Getogēnas 5 gadu laikā kļūs par nozīmīgāko jauniešu kustību valstī, gadā rīkojot aptuveni 70 pasākumus, dažādas sportiskās aktivitātes un iesaistot ap 50 000 dalībnieku un sekotāju. Getogēnas mērķis ir palīdzēt jauniešiem pilnveidot sevi, sniedzot iespēju pozitīvā vidē sportot un liederīgi pavadīt brīvo laiku, attīstīt talantus un iesaistīties brīvprātīgajā darbā. Gīta Mārtiņsone, Marks un Nenijs, Kurzemes televīzija. Thank you.
2. martā 4. pēcpusdienā teātra namā Jūras vārti Latvijas Nacionālās operas viesizrāde Toska. Neparasti spraigs stāsts, kur spēkiem mērojas ideālisms un iekāre, jaunais un vecais, patiesa mīlestība un nesamierināms naids. Biļetes teātram Jūras vārti kasē un visās biļešu servisa tirzniecības vietās. Ventspils Baltkrievu biedrības Spačina aicina uz savu 15 gadu jubilejas koncertu. Tas notiks 28. februārī 7. vakarā kultūras centrā. Ieeja bez maksas, bet pēc koncerta groziņu vakars.